Šī stāstēna nešaubīgi krīt arī uz vienotību, ne bez kuras ziņas un akcepta šādi manevri varētu notikt satiksmes ministrijā. Un vēl jāatzīmē, ka savas valsts sekretārs ir reizēm pat labāks politiskais aktīvs nekā pat ministra vai kādu uzņēmumu valdes locekļu amats, jo ministri nāk un iet, bet valsts sekretāru tik viegli no amata noņemt nevar. Bet nu jau aizvien drošāk iezīmēs, ka no nākamā gada savos naudas makos turēs mēro un tos arī izmantosim ikdienā norēķinoties par dažādām precēm un pakalpojumiem. Pārējai uz eiro gatavojas arī tirgotāji, kuriem jaunajai naudai būs jāpielāgo kases aprāti un sistēmas. Uzņēmējiem prognozē, ka īpaši lielas galvas sāpes pārējai neradīs, taču par netīkamu pārsteigumu esot parūpējies valsts ieņēmumu dienests, kurš jau gadu vēlāk atkal ieplānojas jaunas prasības kases aprātiem un sistēmām, kas nozīmē, ka viss šā gada beigās paveiktais darbs būs atkal jāsāk no jauna, jo dziļāk mežā jau vairāk koku tā uzņēmēji. Savukārt ieņēmumu dienests uzskata, ka tirgotāji vienkārši nav mierā, ka valsts šādi cenšas stingrāk iegrožot tos, kuri vienkārši negrib vairāk maksāt nodokļos. Plašāk nākamajā sižetā. Nepilni 5 miljonu latu. Šādu naudasumu valsts ieņēmumu dienests 2012. Gadā uzrēķinājis mazumtirgotājiem nodokļu auditos. Teorētiski jau tur, kur kaut kas tiek pirkts un pārdots, viss fiksē kases aprāts vai modernākās kases sistēmas, to starp valstī pienākošos nodokļu daļu. Taču dzīvē mēdz būt citādi. Šā gada pirmajos 5 mēnešos vien vidi veiktajās 904 pārbaudēs pārkāpumu konstatēta lielākajā daļā 599 gadījumos. Kāpēc atsevišķi tirgotāji ir ieinteresēti krāpties? Tā var tikt pie brīvas pelēkās naudas, kas nevienā izsistējā čekā neprādās, ko tālāk var maksāt, piemēram, aplokšņu augās. Un piemēram, kāda gaļas lieta, kur veicot manipulācijas ar uzskaitēm, uzņēmums izvairījies no nodokļu maksas 500 000 latu apmērā. Konkrētajā, teiksim, lietā ir apmēram 433 000, kas ir, nav uzrādīti ieņēmumi. Tad rēķiniet, cik ir PVN, cik pēļņa un avots, ja, jo viņš jau neiziet oficiālo grāmatvedību. Ēdināšanas vienā uzņēmumā 500 000, sadzīves tehnikā. Katrs, teiksim, tikai 20% viņi oficiāli uzrādās, 80% neuzrādās. Un šeit iet runa par uzņēmumu, kuram ir apgrozījums nevis 100 000, bet miljonos, daudzos miljonos. Lai gan vīdi publiski šos uzņēmumus neatklāja, līdz šim viena no skaļākajām bijusi Elkora lieta, kurā policija pirms 2 gadiem izmeklēja noziegumus, kas saistīti ar grāmatvedības un statistikas informācijas noteikumu pārkāpšanu un dokumentu viltošanu ar mērķi iegūt neuzskaitītus skaidrus naudas līdzekļus, kuri tālāk tiek legalizēti un izmantot uzņēmumu turpmākajai saimnieciskajai darbībai. Vīdi neslēpj, ka cilvēki izdomu mēdz būt dažādi, un tur, kur radīt viena sistēma, lai nodokļus uzskaitītu, tiek veidot arī cita, lai darītu tieši pretējo. Mēs neesam ideālisti. Mēs zinām, ka, teiksim, ja mēs domājam, kā cīnīties preti, ir, teiksim, vesela virkne sabiedrības, kas domā, kā cīnīties un jaunas metodas izdomāt. Mums ir jāmēģina noķert, vismaz, lai tā laika nobīde, kad izdomā to jauno metodu, kā izvairīties, lai pēc iespējas saīsinātos, ja ne kopsolī mēs ietu. Rezultātā tapušas jaunas prasības, kas saprātiem un sistēmām, kas saskaņā ar vidu plāniem spēkā stāsies no 2015. Gada 1. Janvāra, un tas daļu uzņēmēju pamatīgi sadusmojas. Ieņēmumu dienests vēlas atteikties no fiskālās atmiņas blokiem un turpmāk noteikt, ka jāizmanto energoneatkarīga elektroniskā atmiņa. Tādējādi cer izvairīties no situācijām, ka pēkšņa elektroenerģijas pārāvuma dēļ daļa informācijas pazūd. Ieņēmumu dienests arī lepojas ar jauniepirktu tehniku, kas turpmāk līdzēšot operatīvāk pie nepieciešamās informācijas piekļūt. Savukārt uzņēmējiem jaunās prasības tikai gadu pēc eiro ieviešanas nozīmēs atkal jaunas investīcijas. Tā ir revolūcija, tas ir pamatīgi pilnībā viss jānomaina, viss sistēmas maiņa, un tas katrā ziņā noteikti prasa laiku. Un faktiski lielākie jautājumi ir tādi, ka mēs labprāt redzētu pretīm nākšanu no valsts ieņēmumu dienesta, ka tomēr kaut kāds pārējais periods, jo ņemot vērā to, ka faktiski tai nomaiņai būs nepilns gads, nu, jeb gads, ja šogad tos mums kabineta noteikumus rudenī pieņems. Vīd gan apgalvo, ka noteikumu saskaņošana ilgus jau gan ilgu laiku, tāpēc uzņēmējiem savu darbu bijis iespējams plānot. Turklāt līdz ar jaunajām prasībām, beidzot tikšot remdētas tirgotāju vēlmes likvidēt papīra lenšu kaudzes, kas šobrīd jāglabā. Turklāt vīd lēš, ka jaunās prasības būs saistošas tikai nelielai daļai tirgotāju, proti tās būs jāievēro visiem, kuru gada apgrozījums pārsniec 100 000 latu. Cīņa ar ēnu ekonomiku.
Dubrovniku ir skaists sauklis un tiešām cēls mērķis, bet paredzētās izmaiņas vismaz manuprāt nedos nekādu ieguldījumu cīņā ar ēnu ekonomiku. Tas tiešām ir vairāk ļoti lielas izmaksas, kuras būs jācieš tieši tirgotājiem, un es tiešām neticu, ka tur būs kāds rezultāts, jo pašreizējā sistēma ir ļoti stingra. Tirdzniecības un rūpniecības kameras pārstāvi norāda, ka šādam lēmumam jau bija jābūt pirms gadiem 20, tad šobrīd tas esot novēlots, jo prasīšot papildu izmaksas, turklāt tikai gadu pēc tam, kad jau veiktas investīcijas pārējai uz eiro. Turklāt pret jaunajām prasībām iebildumi esot tik nopietni, ka uzņēmēji arī laikus gatavoties tām nemaz neplānojot, jo neesot zināms, ko īsti tad vidi plāno darīt. Pašlaik visi domā tikai par eiro un par ko citu vairāk nedomā. Protams, jā, ir dzirdēts kaut kas, bet tā nu tas ir, kamēr nebūs nekā konkrēta un neredzēs konkrētu virzību jaunajiem noteikumiem, tikmēr neviens nu, netērēs savu laiku un negatavosies. Ja? Nu, tā ir kaut kāda nedrošības sajūta. Mēs nezinām, kas būs pēc gada un diviem. Jā, tas tiesa. Taču noprotams, ka vidi no saviem plāniem atkāpties negrasās. Ēnu ekonomikas apkarošana ir prioritāte un modernākas kases sistēmas un aprāti to tikai sekmēšot. Sākt domāt un strādāt ir pilnīgi pietiekams laiks, jo es nezinu, kurš vēl likuma projekts ir tik saulaicīgi, teiksim, pusotru gadu iepriekš publiski ir pieejams. Tā kā, manuprāt, ka tā ir tāda, es arī saprotu tirdzniecības uzņēmumus, jo nu, drastiskākas, skrupulozākas prasības, ja tas ir, ja grožus pievelk, nu, ir šis mēģinājums iestāties pret, bet tie, kuri maksā nodokļus godīgi, un es ļoti ceru, ka lielākā daļa arī to dara, es domāju, īpaši uztraukties nevajadzētu. Bet arī pats vidi neslēp, ka tāpat kā līdz šim gan jau, ka arī jaunajai sistēmai atradīs veidus, kā to apiet. Un tās uzņēmēji prāt ir akmens paša vidi dārziņā, jo jau šobrīd daudz stingrāk kontrolējot kases aprātu apkalpotājus, krāpšanās gadījums varētu mazināt arī nemainot tehniskās prasības. Sagaidāms, ka jauno ieceļu saskaņošana nebūs viegli, jo interešu šeit gan daudz. No vienas puses valsts, kur vēlas, lai uzņēmēji godīgi maksā nodokļus, no otras godīgie nodokļu maksātāji, kuriem valsts kārtējo reizi uzliek papildu izmaksu slogu, un vēl no citas puses tie, kuri nepakam negrib, lai viņu darbu uzrauga stingrāk.